kāds duelis vakar notika arī Filadelfijā, Pensilvānijas štatā ASV, kur naktī, pēc mūsu laika naktī, notika pirmās klātienes debates starp ASV prezidenta amata kandidātiem, demokrāta pārstāve Kamalu Harris un republikāni Donaldu Trumpu. Jā, un uz to norisi atskatīsimies kopā ar ģeopolitikas pētījumu centra direktoru Rīgas Stradiņu universitātes asociēto profesoru Māru Anžānu. Labrīt, ko tad zīmīgu katrs no kandidātiem pateica? Labrīt, Amerikā jau redzēt ir... Vienīgi svarīgi ne tikai tas, ko pasaka, bet kā pasaka. Debats var nogalināt kandidatūras, un iepriekšējā debats starp Trumpu un Baidenu nogalināja Baidenu kandidatūru. Tāpēc viens bija saturs, otrs bija forma. Un formas ziņā abi kandidāti bija savā elementā, bet Kamala Harris bija labāk. Tā vien izskatās, ka viņa uzvarēja šajās debatēs. Protams, vēlētājs priedīs Amerikas, kurš tad bija labāks, bet Harris pārstāja visu cerības, kas bija licis uz viņu. Vai izskanēja arī kādi apgalvojumi, kas būtiski Latvijai un mūsu reģionam no šiem kandidātiem? Jā, bija liela uzmanība pievērsta karam Ukrainā, un Trumpa kungam moderātors diezgan uzstājīgi vaicāja, kā viņš rikosies, vai viņš uzskata, ka Ukrainai ir jāuzvar šajā karā, un Trumps atteicās atbildēt šķiet vismaz divas reizes, ka Ukrainai ir jāuzvar karā. Un viņš norādīja, ka viņš atrisinās karu pirms viņš stāsies amatā, tad tas būs janvāra otrā puse. Nākamā gadā viņš uzvarēs vēlēšanās, tad pirms jau stājas amatā. Un ka viņš aprunāsies ar Zelenski, aprunāsies ar Putinu un būs iznākums. Un tad viņš nepateica, ka Ukrainai ir jāuzvar, tik vien, ka viņš vēlas, lai šis karš beidzas. Jā, un savukārt Harris Skundze, ko apgalvoja par šo pašu konfliktu Ukrainā? Harris Skundze turpināja Baidena līniju, to, ka viņa uzskata, ka Ukrainai ir jāuzvar, ka Putina kungs šobrīd sēdētu jau Kijevā, ja ASV nebūtu sniegus atbalstu. Viņa, protams, aizstāvēja Baidena administrācijas kursu, to, ka ASV sniegusi svarīgu, būtisku un izšķirošu atbalstu, un to, ka arī viņa turpinās šādā garā, ka turpinās pašreizējās administrācijas politiku atbalstīt Ukrainu. Jūs sacījāt, ka debatēs pārliecinoši uzvarēja Harrisa. Vai jūs prāt šīs debates varētu mainīt arī vēlētāju atbalstu par labu kādam no kandidātiem? Es domāju, ka viņi noteikti nemainīs atbalstu Harrisai. Es domāju, ka tas pat nedaudz pieaugs. Ja? Jo redzēt, ASV ir tāda interesanta sistēma, ka 50 pavalstis balsos un, protams, arī citas teritorijas, bet izšķirsies viss tikai kādās 6 vai 7 pavalstīs, jā? Jo nu, ir neiespējami Kalifornijā vai Ņujorkā uzvarēt republikāniem, vai ne? Tāpat kā, nu, nezinu, Ziemeļ-Dakotā vai Teksasā nevar demokrāts uzvarēt. Tāpēc tās būs tikai atsevišķi pavalsts, un nu, šeit, es domāju, nebūs fundamentāli ieteikumi, bet Harris nometnē galvenais ir, ka viņa nezaudēja, jo viņa nav īpaši labi runātāja bijusi, viņa ir no preses vairījusies, tāpēc bija nu, tiešām liela baila demokrātu nometnē, ka viņa varētu slikt uzstāties un reitings varētu kristies. Tā kā, nu, tas šobrīd nenotiks. Es domāju, ka tie reitingi aktuāli līdzīgi saglabāsies, un varbūt Harris nedaudz iegūs. Intriga paliek Pensilvānija, kur notiek šis debats, starp citu, arī viens no svārstīgajiem štatiem, ja nemaldos. Tātad, vai šis štats tad varētu būt tagad nosliecies par labu demokrātiem? Jā, nu, notiek, protams, debats Pensilvānijas pavalstī, jā, un pareizi minējāt, šis ir svārstīgais štats, tāpat, ka Arizona, Nevada, Georgija, Wisconsina, Michigan un Ziemeļ-Karolīna, bet tam nav tik būtiska nozīme, kur notiek šis debats. Skatījies jau visu Ameriku un visu pasauli. Un kas ir plānos nākotnē kādi pasākumi, kas varētu varbūt mainīt tieši šo svārstīgo štatu nostāju, jūsuprāt? Nu, 5. novembris vēlēšana diena, pirms tam 1. oktobrī būs viceprezidenta kandidātu debats, kur J.D. Vance un Tims Walz sacentīsies daļrunībā. Debats jau vairāk ir par to, kā uzstājas, protams, arī par saturu. Un iespējams būs vēl kāda debata par abiem prezidenta kandidātiem, bet pagaidām tas vēl nav noteikts, tad nav noteikts, vai tādas debatas būs. Un skaidrs, ka abi kandidāti dosies
uzstāties uz svārstīgiem štatiem, īpaši tur, kur ir vairāk balsas savācams elektoru un nu, arī vēlētāju, protams. Tāpēc noteikti būs ļoti aktīva kampaņošana. Nu, gan prezidenta kandidāti, gan viceprezidenta kandidāti dosies reklāmas. Būs noteikti būs dažāda veida nu, citas kampaņas arī ārvalsts mēģinās turpināt iejaukties gan Krievija, gan Irāna, gan arī Ķīna. Noteikti būs ļoti aizraujoši tuvākie divi mēneši. Es pieņemu pēc šīm te pirmajām debatēm, kas no kandidātiem sevi ir paziņojis pats par uzvarētāju. Jūsu ieskatā tā bija Kamala Harris. Kādas ir atbalsts ASV ekspertu viedokļu līderu vidū? Vai tur arī piekrīt, ka nu, Kamala Harris šajā pirmajā debašu kārtā bija labāka? Ja, nu, debats noslēdzās pirms nu, aptuveni stundas tikai. Es arī agrāk modos, lai vērotu debats, tāpēc tie viedokļi noteikti vēl nāks ārā. Nu, šobrīd, protams, katra nometne paziņo, ka viņi ir uzvarējuši. Trumps sūdzās par to, ka bija netaisnīga vadīšana, tātad, ka bijis ir 3-1, nu, divi moderātori un Harris pret viņu, ka viņa nu, faktu pārbaudes ir veikts, kas neatiecās uz Harrisu. Bet nu, kopumā tāda neitrāla vērotāja tomēr dod uzvaru Harris kundzei. Jo nu, abi bija savā elementā, kā saku, bet nu, no Harris netika sagaidīta tik laba uzsākšanās. Viņa tiešām pārliecinoši runāja, skaidri runāja, nepārteicās un nu, arī bieži izdevās izaicināt un paķircināt Trumpa kungu. Šeit arī varat redzēt, vai ne, ka nevienmēr Trumpa kungs ir laimīgs debats laikā. Jā, paldies jums par komentāru, tā ka intriga saglabājās, šovs droši vien arī turpināsies, to Amerikā proti, cevišķi uz vēlēšanām. Paldies jums par šo sarunu.